tevi. Un laipni lūgti mūsu desmitajā epizodē. Desmitajā special epizodē. Ezra Play, HBK, nezināju, Ezra Play kanāls. Un mēs esam uz neapdzīvotās salās. Tātad šitās ir Survivor Island modes. Oh my god. Kurā ir basically... Oh, krustiņš. Es izskaidrošu. Neņem puķi. Pats neņem puķi. Puķīte! Ā, puķīte! Ā, pie man izi puķīte. Nezinu, bā. Nu, atkarāč, Survivor Island ir tāds mods, kur tu dodas viens koks un jāmēģina izdzīvot. To mēs Ezra mēģināsim darīt, un droši vien pareizi tika labākās vietas, bet, nu... Kāč, kāds ir šī, kāds ir challenge? Nemaino visu koku ārā, un sabiet viņu vajadzēt. Uj! Džekdi, to ūdenī. Nopietni. Nē, tad ir ļoti sekli. Nu, kāds ir challenge? Aizēj palas, tad ir tie ten. Kur tur ir tie ten? Nu, zīmes? Jā. Challenge list can be found in the forum thread. Bļēģi. Sits pa forum threads? Nezinu. Bonus, build a brick fireplace inside your house. Mums nav house. Bonus, build a scarecrow with a... Ej, dīr. Jā, nākuji vispār, huļi mums zēt. Huļi mēs paspēlējām, viņa diskonekts un mērķis. Nē, kāč, mūsu mērķis būs tikt līdz LA. Jā. Nu, mērķis ir tikt līdz LA. Jā. Ņem koks. Man ir koks. Ņem nav koks. Tā, jāuztais sākumā pikeks. Es pamēģinu, ka dabūt saplingu, jo ja nav saplingu, nav koka, un ja nav koka, nav vēdiem, un ja nav vēdiem, tad es beigts. Stulbais beigšu. Stulbais beigšu. O, dabūju saplingu! Jēj! Mēs nemirsim! Jēj! Vēl viens saplings. O, akmens! Jēj, tīt mums būs akmens! Jā, forši! Jēj, akmens, come here! I love you, akmens! I love you! Ew! Man liekas, nav kaut kādā dungeon, mēs varu novākt skeletonu, un mums būtu bonmils, ko paika taisīt ātri. Čīstā te! Wow, brodā, tā ir riktīgi labi. Es taču saku. Oh, es esmu iron. Nopietni. Jā. Tas gan bija ātri. Ok, šajā. Jā, tad bija kaut kāds bloks. Ačiār. Jā, kāds tik šaukšu. Ā, mani smiltis. Jē, mani smiltis. Buļ. Aquaman. I am the Aquaman. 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 Goes where he wants. Aquaman. Bļeģ. Kur viņš ir? Bļeķeres. Un viņam brecāk atņem HP. No kā? Aquaman. No Aquaman. No, jā. Natural crafting table. Mums līdz naktī jāuztais māja. Ah, jā. Nu vajadīja kaut kāda aula. Vai au. A šeit gadījumā nebija tā, ka te nebija mobu? Kādu bobu? Mobu neizmēr. No, bobu tā arī nebija. Bobu tā nevienu nebija. Karoči, es mums uztaisīšu pikeksu sabiem. Tā. Pizdēt. Mums ir pikeksi. Jā. Ai. Bļēt, idiots, es esmu nākat šupā. Jā, ka tu esi. Ko esmu? Esi, jā. Un uzdaisīšu mums arī svādu, kas... Jā. Evo, man jau vēl dienu saka. Evo, neskrienu. Es neskrienu? Nu? Ko, nu tu jau skrienu? Es neskrienu. Es jau izmainoju Ironu. Jēj. No bēd. Jep. Tas gan bija ātri. Jep. Evo, tev ir daudz Iron. Tā. Kur tu izpārēji? Aču. Es redzu tev, Nika, tu man skat. Es tikko gandrīz tiku nogalināts ar smiltī. Nu, okei. Okay. Ah, jā, rekur. Krīti iekšā tā huiņā, te būs mūsu pagaidu. Jā, te būs mūsu pagaidu māja. Uz pagaidu šoters. Jē. Best māja ever. Jē. Brother. Bļēju, sorry. Tev jau ēdienu vajag? Jā. Man arī. Fuck. Kā mēs tiksim ārā, ģēnī? Ko ar smiltī? Smilti, kur tu smiltis ir alas? Man ir smiltis, sešas smiltis esam. Sešas smiltis bija ģēnī, tad sešas smiltis. Alā, jā, protams, sešas smiltis. Nu jā, nu, pagaidi. Viss bija, pagaidi. Paliksi tur pat lejā, ī, paliec bija. Nu tu tak pagaidi, es tev gribēju iedot pikeks. Nu labi, dot pikeks. Nē. Ko nē, dot pikeks? Nē. Ko nē? To nē. Jā, mums vajag ēdienu. Kā var dabūt tēdiem izņemot? Jo, mums nav kaut kādu fishing roda vai tam līdzīgi? Vai to... Ā, vai kad ir dātu jau iestādīt. Sastādīju trīs kokus apkārt. Jēj. Ui. Kaču, jāgaidu, ka mēs sārunājoties. Jo, jānosi... Ņem pikeks. Uztaisīju zobenu. Es uztaisīju jau zobenu. O? Mums vajag vēl... Vai kad ir X, te man liekas ir atzīmēts kaut kas. Tur ir koks, nelien. Nu jā, bet tur lejā ir kaut kas atzīmēts. Labi, mainām lejā.
Mums tad būtu spaika. Cerams. Evi, es esmu ogles. Nā, kāds šeit pogles. Jē. Yeah. Tā. Čo? Es redzu, ka es neko kaut kad neiekritu. Bļā, es neko neredzu. Pagaid, es uztaisīšu stiku un lāpas. Ej malā, es gribu tikt ārā. Pagaidi, man jānoliek lāpa. Bļāt, pai nahuj. Paldies. Kur, nu bļāt, what the fuck? Ko tu nelēj man sejā? Bļāt, dej, pro. Iešu arī. Šā. Kur mēs esam? Tu, kur? Ev, es dzirdu mobus. Ej, pakaļ viņu. Es dzirdu zombiju čistas. Es esmu ārā. Es viņu dzirdu tuvāk. Ja es kaut kad ievalšos... Ev, un... koks! Aaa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 a
nomirsti. Fuck! Fuck! Nē, es tevi miršu, es tevi stulīt miršu. Man ir viens HP, uj, man ir pus HP. Nē, idiots! Fuck, atkal! Tu esi brutāls bļāviens, ko tu dari? Viss, tu es nevari spēlēt. Protams, kā? Nu ko, nē, vismaz atļauj man izdzīvot. Ko atļauj? Nē, palīdz man dabūt manu huiņu. Kā nu tavu huiņu tu nomirsti? Nu, bļāt, ko tu tas izdarīsi? Kur ir, kur es te bļāt? Tu vairs nevari spēlēt, tu Survivor Island. Ko nevaru spēlēt? Nomirt mēs. Oh, ābols. Evo, tu paņem manu ābolu. Kādu ābolu? Adu ābolu. Man nav ābolu. Kā nav? Nu, tak man nav. Adot ābolu. Nu, nē. Tu dot ābolu. Tu nesit mani, bļai. Viss, sisties gribi. Ā, vā, sasada tad, kad es biju. Sisties gribi, bļai. Viss, sisties gribēji. Nu, nu, patīk. Yes, no kill. Bļāviens! Tu arī nomiri. Ko tu dari? Ups. Te, tevis mēs abi divi nomirām. Ā, tad arī ievēlēs tā. Jā! Ā, kruta. Bļai, down. Ā, mums vairs nav koka. Mums ir koks. Es centīšos. Tā kaut koki ir. Ā, nē, bēdz, bēdz. Nē, nē. Tu atkal nomiri. Fuck! Šis ir sūdīga, kas vēl Alan Cever. Tu, bļot, tev būs sūdīgi, bļot. Ko tu, tu, ko tu, nē? Ko nē? Ej prom. Ko ej prom? Man vajag man tas dabūt. Ej pakaļ viņu. Ko ej, es atkal nomiršu, ejam abi. Jā, nu, protams, ka tu nomirsi. Ko, protams, bļot? Ej, jēga, ja mēs abi ejam. Ko jēga? Abi, lai nomirtu. Bļot, ejot, nu nē, nu bļēģa. Atkal nomiri. Nu kā, lai es dabūju savas mantas tagad? Tad viņi ir visur. Pieteik mirt un peldi projām. Kur? Es te izrēdu no alas. No salas. Ej, peldi prom. Es teicu peldi prom, tu esi izrēdījis no salas par to, ka nomiri pirmais. Tā tikši izrēdījis, bļot. Peldi prom, es teicu. Bļot, tā tikši izrēdījis. Peldi projām, tu beļ. Ej prom, nē, nesities, peldi prom. Nē. Ko nē? Nē. Tu nevari vairs te dzīvot, tu nomiri, tas ir vēl reāli. Tu arī nomiri, tad tu arī peldi prom. Nē. Ko nē? Tu pats tur iekriti, es jau neliku tev to krist iekšā. Jā, tu mani tur iesiti. Nē, tu, man tu mani gāji sist vispār jau, nē? Jā, bet es esi tāpēc, ka tu nu, nomiri. Nu, bet tu pats tu nomiri? Nomiri. Nē. Nu, bļēc, es speciāli nemiru, es iekritu, bļēc, skeletu tajā ten huiņa. Nu, ko tu tur kriti iekšā? Nu, bļēc, es domā zinājuši, mainos uz leidu. Nu, bļēc, tu mani galīgi apniki, bļēc. Bļāc, ko tu dari? Situ tevi lejā, ko es daru? Nāc šurp! Viss, stop, nomierni, skaties! Ko nomierni? Protēju, ka šī sālas ņem bloku. Ko ņem bloku? Kā viņš te izdienas uz aģendāru dirbloku fightu? Ka šī sālas vieta tikai viena no mums. Tas, ka šis uzvar dirbloku fightā, palieka sālas, kas tas, ka šis zaudz visiem laikiem iet projām. Labi. Paņel? Vēs. Paņel. Davai, bļaļ, davai. 3, 2, aiziet. Mirsti, bļaļ. Kas te mirs tagad, ha? Bļaļ, kur tu esi? Kombo, super kombo. Uber kombo. Saņem dirtu sejā. Kā pats rīt dirtu. Kur? Kur esi? Čia. Nāc šeit un cīnies kā vīrs! Kas ir vīrs? Tu esi tava māte! No! Tu esi tava māte! Aaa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 
Visus, es nekam neprādu! Čā izgāja! O, tēl! Davai tagad, bļa, peldi prom uz visiem laikiem! Kur tu paliki, bļa, nāc šurp un peldi prom! Bļa, nāc šurp! Bļa, viņš nenāk!